Tā parādīšu savas aktivitātes. Jā, šīs ir mandelas. No šī mandeļkociņa. Un šī skaistā mandeļkoka. Tur aug vēl zaļas. Jā, manas brokastis izskatās šādi. Jē! Jā, paldies par šo skaisto rītu. Paldies. Jā, paldies, debes tēti. Paldies, Jēzu. Kad tu saki, seko man, tas ir visi tā vērts. Un tas ir visbrīnišķīgākais, superīgākais piedzīvojums, kāds var būt vispār iespējams. Un es vienmēr tā šķiet, jā, tas būs tāds ziedojums un tā. Ir jau tā, ka jā, ir grūti, ir jāatvedas no kaut kādām lietām, bet jā, bet tas vienkārši ir visa tā vērts. Jā, paldies tev, paldies, Jēzu, ka tu esi uzticams, tu esi labais gans, kuram ir tā kā vairāk nekā vērts sekot. Es to nespēju aprakstīt ar vārdiem, tam nav vienkārši pat salīdzinājumu. Lūdzu, Svētais Gars atklāja katram vienam pašam mums to, ko nozīmē tev sekot. Jēzu, paldies tev par to dzīvi, ko tu dod, ko tu parādi, tev sekojot. Es nespēju to ielikt vārdos. Jā, paldies Tēvs, paldies par tavu vārdu. Šodien 68. psalms. Šodien gan garš psalms, jā. Slavas dziesma mūsu Dievam. Dziedātāja vadonim Dāvida dziesma psalms. Dievs ceļas, viņa ienaidnieki tiek izklīdināti, viņa nīdēja nicinātāja bēg no viņa vaiga. Kā izklīst dūmi, tā tu viņus izklīdini. Un kā ugunī izkūst vasks, tā bezdievji iesbojā Dieva priekšā, bet taisnie priecājas, viņa līksmojas Dieva priekšā un gavilē priekā. Dziediet Dievam, muzicējiet viņa vārdam, sataisiet ceļu viņam, kas pa tūkstnešiem brauc. Kungs ir viņa vārds, priecājieties Dieva žēlastībā un gavilējiet viņa priekšā. Bāriņu tēvs un atraitņu aizstāvis ir Dievs savā svētajā mājoklī. Dievs vada viņu mājās vientuļos, vada tos, kam nemaz nav māju, izved gūstītos brīvībā, bet atkritēji paliek tūkstnesī. Izved gūstītos brīvībā, bet atkritēji paliek tūkstnesī. Dievs, kad tu izgāji savas tautas priekšgalā, kad tu staigāji pa tūkstnesi, Sela. Tad drebēja zeme, lāsoja debesis, Dieva sinēja kunga, tā Dieva priekšā, kas ir Izraēla Dievs. Tu Dievs liki noilīt bagātam lietumu, savu iztvīkušo mantojumu tu atspirdzināji, tavs pulks tur apmetās dzīvot. Tu Dievs atspirdzināja nelaimīgos ar saviem labumiem. Tas kungs lika atskanēt uzvaras vēstī, prieka vēsts sludinātāju, bija liels pulks. Kara pulku ķēniņi bēg, viņi bēg, bet nama māte dala laupījumu. Vai jūs gribējāt palikt guļams starp aploksētām, kad viss lauks mirdzēja, it kā noklāts ar sudrabotiem baložu spārniem, kuru spalvas spīd zaļdzeltenā zelta krāsā? Kad visvarenais tur ķēniņus izklīdināja, tad krita sniegs Calmona kalnā. Dieva kalns ir Basana kalns, Basana kalnam daudz virsotņu. Ko raugāties skaudīgi jūsu augstie kalni uz kalnu, kur Dievam patīk mājot?
Tiešām tas kungs tur mājos mūžīgi. Dieva kaujas ratu ir 10 000, tas kungs ir starp tiem, kā pie Sinēja kalna savā svētumā. Tu uzkāpi augstumā, atvedi gūstekņus, ņēmi dāvanas no cilvēkiem, un arī atkritējiem jādzīvo pie Dieva, tā kunga. Slavēts lai ir tas kungs dienā, viņš nes mūs pašus. Dievs ir mūsu pestītājs. Sela. Dievs mums ir Dievs, kas var mums palīdzēt. Dievs tas kungs mūs izglābj arī no nāves. Tiešām, Dievs sadauzīs galvu saviem ienaidniekiem, kupliem matiem noaugušu galvu tiem, kas staigā savos grēkos. Tas kungs ir solījis, es atvedīšu viņus atpakaļ no Basanas. Es atvedīšu viņus atpakaļ no jūras dziļumiem, lai tava kāja mazgājas ienaidnieku asinīs, lai tavu suņu mēles tās lok ar baudu. Ir redzēti tavi svētku gājieni, ak Dievs. Mana Dieva, mana ķēniņa svētku gājieni svētā vietā. Pa priekšu iet dziedātāji, tiem seko stīgu instrumentu spēlētāji, bungotāju jaunavu vidū. Draudzes sapulcēs teiciet Dievu to kungu jūs, kas esat no Izraēla dzīvības avota. Tur ir Benjamīns, pats jaunākais, pašā priekšgalā. Viņam pa pēdām seko Jūdas dišciltīgie, Zebulona un Naptaļa vadoņi. Tavs Dievs ir licis tavai valstībai būt stiprai. Stiprini, ak Dievs, ko tu mums labu esi darījis. Tavas svētnīcas dēļ ķēniņi sajūt pienākumu tev nes dāvanas uz Jeruzālemi. Savaldi zvēru un iedrēs, un lai sajūtu tavu varu, arī vēršu pulks ar saviem teļiem tautām, kas ārēji pakļaudamās un zemodamās atnes par dāvanu sudraba stieņus. Izklīdini tautas, kas mīl karot, dišciltīgie nāks no Ēģiptes, kuša zemes steigsies izstiept savas pilnās rokas Dievam pretim. Jūs pasaules valstis, dziediet Dievam, dziediet slavas dziesmas tam kungam, Sela. Brauc pa debesu debesīm, kas ir no pasaules sākuma. Redzi, pērkona dārdos, viņš vareni liek atskanēt savai balsī. Dodiet Dievam godu, viņa augstības spēks valda pār Izraēlu, un viņa varenība sniedzas līdz padebešiem. Bijājams esi tu, Dievs, no savas svētās vietas, tu Izraēla Dievs. Tu esi, kas dod spēku un stiprumu savai tautai. Slavēts, lai ir Dievs. Amen, amen, amen. Jā, dziediet Dievam, viņš ir kungs. Dziediet Dievam, viņš ir tautu ķēniņš. Augstu ceļas Dievs, tautām gavilējot. Augstu ceļas Dievs, skanot pazūnēm. Jā, slāv tu, kungs. Tu esi Dievs, tu esi varens, tu visi radītājs. Tu sākums un gals, tu alfa un omega. Lai vienkārši nokrīt un vienkārši izšķib. Viss tā niecība, kas saceļās pret Dievu un Svētais gars, lūdzu atver acis mums katram vienam. Atver acis, ieraudzīt šos kara ratus, ieraudzīt Dieva varenību, ieraudzīt valstību. Jā, savu mieru es jums atstāju, savu mieru es jums dodu. Ne kā pasaule dod, bet es jums dodu. Lai visiem brīnišķīgi šī diena un izdodas ieraudzīt un pieredzēt to, cik varens ir mūsu Dievs un ka mēs sekojam tādam Dievam.